Mākslas muzejā Rīgas birža valda krāsu prieks. Tie ir svētki latviešu glezniecības klasikas cienītājiem. Izstādē laikmeta refleksijas iespējams aplūkot daļu no Rietumu bankas mākslas kolekcijas. Galvenokārt ainavas un klusās dabas, kas ikdienā plašākam skatītāju lokam nav pieejama. No mākslas vēstures viedokļa šai kolekcijai patiešām nav naudiskas vērtības, jo pirmkārt jau tas ir latviešu mākslas zelta fonds, varētu teikt, sākot jau ar Konrādu Ubānu. Otrkārt, šie te darbi ir arī slēpti ikdienas skatītāju acīm. Rietumu banka veidoja savu kolekciju būtībā visu 30 gadu garumā, kopš banka pastāv. Un tā ir mūsu privātā kolekcija, tā ir gana liela uz šodienu. Kopumā var teikt, ka tur ir aptuveni 400 gleznas un no tām ap 200 latviešu mākslinieku gleznas. Bet kā jau ir ar privātajām kolekcijām, to var ikdienā redzēt mūsu darbinieki, mūsu klienti, bankas biroja apmeklētāji. Bet to nevar redzēt plaša publika. Šai izstādē Rīgas biržā izvēlēta tieši Latvijas mākslinieku 20. Gadsimta gleznu izlase. Jo tā atspogļo sava laikmeta realitātes pārdzīvojumus un ir ļoti būtiska Latvijas mākslas vēstures daļa. Žanri pārstāvē dažādi. Protams, zelta fonds ir šī ainava, jo no ainavas žanra kaut kā attālinās jaunie mākslinieki. Un mums ir liels prieks viņu redzēt gan kā koloristisks izcils meistars, gan arī mūsu ainava, jo arī viņi mainās un viņi zūd. Izstādē iespējams aplūkot tādu izcilu latviešu glezniecības klasiķu kā Ludolfa Liberta, Eduarda Kalniņa, Leo Svempa, Rudolfa Pīņa, Imanta Vecozola, Valda Kalnrozes un citu meistaru ainavas un klusās dabas. Cilvēka tēls visvairāk ir interesējis Jāni Ferdinandu Tīdemani, Džemu Skulmi, kā arī Jāni Pauļuku. Pauļuks ir personība, kur savā laikā gan mākslas pasaulē, gan arī mākslinieku vidū sauc par gleznotāju karali. Šie te stāsti aiz katras gleznas ir ļoti vērtīgi, ļoti skaisti, kas raksturo mūsu laiku, tāpēc arī ir laikmeta refleksijas. Nemaz nerunājot par šiem te vecajiem meistariem, kā Tīdemanis, kurš ieguvoja izglītību Beļģijas Karaliskajā akadēmijā, visa gandrīz pārstāvēta Skulmju dzimta. Un arī mūsu modernisti. Izstādes laikā notiks dažādi izglītojoši pasākumi, kas paredzēti gan bērniem, gan pieaugušajiem. Šī ir klasiska atmiņas spēle, kuru, es domāju, ļoti daudz cilvēku ir spēlējuši, kur ir jāatrod divi vienādi attēli, otrādi pagriesti. Un šoreiz mūsu muzeja izglītības programmas ietveros, tad ir tapusi tieši ar šo izstādi tematiska šī atmiņas spēle, kurā ir redzami konkrēti kadri no šajā izstādē redzamajām gleznām. Rietumbankas kolekcijas izstāde Laikmeta refleksijas Rīgas biržā būs aplūkojama tikai vienu mēnesi. Pēc tam gleznas atgriezīsies bankas telpās. Aneta Lesīte, Mikola Bastandžijevs, Latvijas televīzija.